Mēs iet sveicināti otrdienā, 30. septembris, pēdējā, starp citu, šī mēneša diena. Un muzikālā banka Latvijas Radio 2 ētrā Kaspars Mauriņš. Un lūk, uzsākām šo te raidījumu ar The Afternoon kopā ar Juri Kaukuli. Sāpes, naicis, mīlestība sauc šī dziesma. Un redz, kādreiz viņi bija The Afternoon, tagad viņi ir audio kvartāls. Jā, čau, tā mēs sanācis. Čau, abi brāļi. Ivars un Ārnis Ozoliņi, pareizi. Tā, pareizi. Kurš ir Ivars, kurš ir Ārnis? Es, Ivars. Ivars. Un es, Ārnis. Un attiecīgi arī Ārnis, jā. Nu ko, par audio kvartālu mēs parunāsim noteikti bišķiņu vēlāk. Kas tad tas ir, kāda ir jūsu nākotnes plāna un redzējuma, un kāda ir jūsu muzicēta un tā tālāk un tā joprojām. Vēl arī kaut ko uzspēlēsim, bet šodien esat nākuši, nu, lai prezentētu savu tā kā aktuālo singlu Pelēkos rītos. Pastāstiet par šo dziesmu, par ko tad tā ir, par Pelēkiem rītiem. Tieši tā, par Pelēkiem rītiem dziesma ir, kā jau daudziem mums gadās no rītiem, tu pamodies tā un tīri neko negribas darīt un tā, teiksim, un ir tāds tukšums diezgan, bet tas tukšums arī var būt tāds veldzējošs un patīkams, un tad, to arī tā dziesma. Dziesma nav tā kā bēdīga, bet tā kā priecīga vairāk. Jo, nu, pēc noskaņas tad kā priecīgs tas. Nu, kā viņi tā mijās, tas priecīgums ar to dramatiskumu, kā saka. Nu, tā kā viņa, nu, baigi bēdīgai nav, bet, nu, bet tā ir pirma, sava sāpa tur iekšā ir. Un tā ir pirmā audio kvartāla dziesma. Pirmais tā kā singls, kas jūs prezentē arī. Jā. Kas ir autori? Paši rakstāt dziesmas? Jā, es Ivars, tā kā šitais ir mans garadarbs, gan vārdi, gan mūzika, bet arī grupā arī citi, arī Ārnis, arī Juris, tie arī mums rakst dziesmas. Nu jā, mēs iesaistāmies tajā visā aranžijā, visu kopā sēžam, domājam un beigās sanāk kaut kas labs. Mm-hmm. Es domāju, ka uzreiz arī klausāmies audio kvartāls un Pelēkos rītos, dziesmu, ko noguldām tieši šīs dienas raidījumā, un pēc tam jau arī vairāk parunāsim par šo te, nu, jāsaka, jauno grupu. Pelēkos rītos pazūd vis, pat ja tu paskatītos, viss ir pazudis. Un reizēm es brīnos, ka pat tas viss, kas reiz jau bija zudis, ir vēlreiz pazudis. Dziesma, ko noguldām šodien muzikālajā bankā, dziesma, par kuru jums būs iespēja balsot. Ja patīk, varat to darīt www.muzikalabanka.lv mājaslapā. Audio kvartāls un Pelēkos rītos. Nu, redzat, Pelēkie rīti jau būs arvien vairāk un vairāk. Nu, jāsaka, rudens saka klāt. Nezināmais par. Nezināmais par ir rubrika, kurā parasti viesi stāst kaut kādas nezināmas lietas par sevi, nu, populāriem cilvēkiem, nu, tur kaut kā tā, jums tā kā jauna grupa, jūs varat stāstīt visu no pašu sākuma. Tieši, jūs esat diezgan jauni cilvēki, cik jums katram ir, tad Ārnim, Ivaram? Man ir 22. Ārnim 22. Man 20, bet, nu, pārējiem grupā vēl ir 19, 21. Cik jūs tur esat? 5. Tad Ivars, Ārnis... Māris, Viljams un Juris. Juris kaut ko iepriekš, ir... Juris Ludžinieks arī ir. Jā, tas viņš ir kaut kur dzirdēts jau vārds. Jā, Juris ir iepriekš arī jau startējis muzikālajā bankā, un tā ir sanācis, ka tagad mēs kopā spēlējam. Pirms tam jūs bijāt The Afternoon. Vispār pavisam jauni čalīši jūs arī muzicējāt. Tā ka diezgan jau, nu, kaut kādu laiku jau jūs esat, kā saka, ar tiem instrumentiem rokās un pie mikrofoniem. Kā jūs izdomājāt, ka tagad būsiet no The Afternoon uz audio kvartālu un ko tas vispār maini jūs skanējumā un grupā kā tādā? Nu, tīri bija tā, ka mēs spēlējam to college roku, teiksim, tā pop roku, nu, pop punk roku it kā saucamo. Un tad, nu, tur bija tā, ka, nu, mauc akordus un vienkārši uz riņķi, tā kā viens tos power chords, un tu vienkārši mauc uz riņķi un tā tīri. Tāds no Amerikas nākošais. Nu jā, un tad tu iemācies spēlēt tos instrumentus kā bišķi vairāk, un tad tu saproti, ka, nu, baigi grūti izpausties, tāda mūzika ir. Un tad gribēs kaut ko citu, kaut kādas dziesmas, nu, kur tu var izpausties aranžējumā viss un tīri dziļāk, un
Un jā, protams, jāmaina arī nosaukums, visu struktūru, pamainījām arī instrumentus tur. Nu, lai nav tā, ka piemēram, mēs pēkšņi spējam kaut ko citu un esam tā pati grupa, un tad, protams, visiem asociēsies ar... Kaut kas tā kā nav. Ar, nu jā, kad tas kad ir... The Afternoon ir tā kā pagātne un audio kvartāls ir kaut kas jauns. Un... Jā. Nu jā, un arī tas, kad... Tas tā kā bišķi popsīgāk, ne? Nu, tāds poproks jūs esat, jā, vai kas... Nu, principā jā, kaut kā alternatīvais poproks. Bet, nu, poproks principā jā. Un arī... Alternatīvais poproks. Nu, tur... nu, jā, nu, tagad tie nosaukumi tur ir dažādi. Bet... Nu, tikko dzirdējām pelēkos rītos, tad, nu, visas tās jūsu dziesmas ir kaut kas tam līdzīgs, vai, nu, cik vispār jums ir jau dziesma un kā jums, kā tas... Dziesmas mums ir kādas... Nu, līdz desmit. Vairāk nav. Tā kā lēnām top un top. Nu, jā. Bet, nu, un kā dziesmas ir... Šitā īstenībā pat ir drusku tāda atšķirīgāk no pārējām. Tā, tas pirmais. Viņa tāda bišķi mierīgāk pārējās. Tā kā, nu, viņa nav vismā mierīga. Nu, viņa, bet, nu, bišķi tā kā citādāk nekā pārējās. Bet, Ivar, tu esi tas, kas raksta visas tās dziesmas, jā? Vai jūs kaut kā kopā tur to liekat un... Jā, nu, es to galveno ideju iedodu un tad mēs kopā. Bet dziesmas ir latviski. Jā. Nu, un kāds tad ir tas jūsu nākotnes? Jūs tagad kaut kur dažiem mācāties? Nu jā, ir kas mācās, ir kas strādā, bet pagaidām, nu, domājam tikai pašlaik par Latviju, dziedām latviski un jāiet pamazām uz to albumu laikam. Laikam? Jā, nu, tas jau ir, kā saka, visiem tas sapnis, tā kā to albumu. Izdot, ka, ja tu strādā it kā uz albumu, ja tīri uz ierakstiem, ja teiks koncertiem, tad teiks koncertiem. Jo ar grupu The Afternoon mēs muzicējām 4-5 gadus, bet arī tas albums kaut kā nesanāca. Nesanāca. Jā. Nu kā, vēl ir jūs tāda nu, nākotnes plāna saistībā ar grupu un muzicēšanu vispār? Vēl kādu videoklipu vajadzētu, ne, vai kaut ko tādu? Un tagad mēs strādājam pie jauna singla. Saucās, ka tu man pretīnāc. To arī, mēs dzirdēsim vēlāk. Jā, nospēlēsim vēlāk. Nu, tā akustiski pavisam ar vienu gitāru. Un tad, nu, tagad koncentrējamies pārsvarā uz to. Nu, ja ir kāds piedāvājums, tad arī, protams, neatsakam no konceptiem. Ja ir, bet, nu, tagad... Kur jūs var meklēt? Kā jūs atrast kaut kur? Meklēt mūs var visos vecajos labajos sociālajos tīklos, bet vis vienkāršāk ieiet www.audiokvartāls.lv. Jums ir savu mājaslapu? Nu, jā, tāda pavisam vienkārša, bet tur ir saites uz visiem sociālajiem tīkliem. Facebook, draugi, Twitters un tā tālāk. Audiokvartāls.lv. Klaur, nu, kā jūs paši iedvesmojaties? Kas jums pašiem patīk? Oi, daudz. Ko jūs klausāties, patīk. Piemēram? Es klausos visu, kas skan. Principā, jā, es arī, sākot no klasikas, kaut kāds reps, metāls, pops, pilnīgi viss. Un ko es domāju par latviešu mūziku? Nu, tagad, kas notiek Latvijā? Jā, ka, ir labi. Nē, nu, īstumā tagad... Kas patīk no tagadējiem māksliniekiem, kas ir skatūši šobrīd? Man patīk Dons īstumā, jā. Donam tās visas dziesmas kaut kā man iet pie sirds. Ivar? Man, es nezinu, nē, man jaunā Dabas durvis dziesma patīk ļoti. Seiz grāmatas. Jā, tā man tagad... Mums arī, jā, tā kā daudz atgaļ pazīstami ir, un tad izrādas, ka viņi tur kaimiņi pat ir ar to solistu. Aha, Debes Durovis ar pie manis nesen viesojās. Bet jūs esat, nu, tad kārtīgi rīdzinieki? No, mēs tieši abi, jā, visu mūžu dzimuši, auguši Rīgā. Bet mums ir Māris un Viljams, kas ir no Ķekavas. Mm-hmm. Nu, nezināmais par rubriku ir gandrīz vai izskatīt, izstāstīt. Varbūt ir vēl kaut kas, ko jūs varat pastāstīt par sev tādu interesantu nu, saistībā ar grupu, ar jūsu muzicēšanu vispār. Varbūt tās, kā jūs mēs... Jūs esat interesanti, jūs vispār esat no abi brāļi un abi esat muzikāli. Cik jūs vispār ģimenē esat bērni? Trīs. Mums ir māsa, kura arī... Vajadzēja ņemt arī varbūt? Viņa aizvakar uz Poliju aizbrauca mācīties tieši arī mūziku, bet viņa tā kā klasika vairāk, opera tam līdzīgi. Un, nu jā, paši mēs sākām visu ar mūzikas skolu. Mūzikas skolu. Varbūt interesanti tas, ka mēs te... Pirms kādiem 12 gadiem Latvijas radio studijā rakstījāmies ar popgrupu Mārītis dziesmu. Popgrupu Mārītis? Jā, bija tāda. Tas, nu, tas bija, kad bija kaut kādi 8 gadi, tā, nu, pirms kādiem 10-12 gadiem. Tad jūs principā visu tā kā...
Nu, visu dzīvi mūzikā. Visu dzīvi esat, jā, un Mārītais, un Afternoonos, tagad audio kvartā. Un tā grupas dzīve mums sākās. Ka... Līdzīgi kā Lauris Reiniks, vai ne? Viņš jau arī tur bija bērni, tur tā popgrupa. Bet tā grupas dzīve mums sākās ar zelta talantiem. Kad mēs ar The Afternoon piedalījāmies zelta talantos Latvijas, un tur līdz finālam kaut kā lēnām nokļuvām. Un tad sapratām, ka tas ir baigi forši, un turpinām to. Nu, skaists lēms veicas, lai labi un tālu skan. Audio kvartāls ir šeit, Ivars un Arnis Ozoliņi. Un nu, pēc brīža tad arī uzspēlēs kaut ko te dzīvajā Latvijas Radio 2 ēterā. Muzikālā banka. Jaunākais un vērtīgākais latviešu roks un pops otrdienās un ceturtdienās divos dienā Latvijas Radio 2. Atbalsta Ventspils pilsētā. Jā, un jaunā grupā audio kvartāls ir pie manis šeit studijā, un nu, kaut ko vajag uzspēlēt. O? Nu, skan. Skan, tā, ģitāra skan labi, plus kaļā, klusāk vajag. Ir okei. Okay. Ir labi, teikšu jā. Tā, teikšu godīgi. Teikšu godīgi. Ko spēlēsi? Spēlēsim dziesmu, kad tu man pretīnāc. Jaunākais, tā kā nākamais... Jaunākais jau, nākotnes. Nākotnes veikums. Jā. Bet droši vien, ka izklausās, nu ierakstā pavisam citādāk, jo tagad būs akustiskā. Protams, ar vienu ģitāru. Nu, tā arī tās dziesmas īstenībā top. Tā kā, sākās ar nu, jā, tā, un pēc tam liek visu klāt. Un tad tur kaut kas nāk klāt, tā kā tas ir pirmatnējā versija, teiksim sākotnējā versija. Jā. Aiziet, lai skan. Man pretīnāc Es dodos tālāk citādāks Kad tu man pretīnāc Es kļūstu sārts un kautrīgs tāds Kāda tu, kad man pretīnāc Skaista, eleganta Kad tu man pretīnāc Man domas raisās citādāk, jo tu teici, mēs paliksim kopā, bet tu kliedzi, kad aizgāji projām, kļuva tumšs, pirms nakts gāja projām, un es jūtu, mēs aiziesim bojā. Aplaus Ivaram! Ivars un Arnis Ozoliņi no audio kvartālā bija šodien muzikālajā bankā. Paldies! Paldies jums! Paldies. Tiekamies Ventspilī, cerams. Īstenībā labs novēgums, vai ne? Paldies, lai jums labi skan. Tad audiokvartāls.lv arī visu var meklēt un sīkāk un tā tālāk un tā joprojām. Tieši labi. Pagaidām atā. Čau. Čau. Čau.